Svaigi krāsotas grīdas smaržas, stilizēti sienu gleznojumi, pašu rokām veidots griestu apmetums un īstenot sapnis par ciemiedzīvotājiem radītu kopā būšanas vietu. Tas ir Jāņu kalns, kur jaunieši, pateicoties ģimeņu atbalstam, paveikuši neiespējamo. Ieguldot milzīgu darbu, izremontēts bijušais Jāņu kalna tautas nams, dodot tam otru elpu. No sākuma es domāju, ka tas būs viegli tomēr, kas tas pa darbu un tā, bet īstenībā, ka mēs sākām to darīt, tas bija ļoti grūti. Es domāju, ka mēs nepaspēsim neko izdarīt un tas tiešām, es domāju, ka tas nav mūsu spēkos, jo tomēr jaunieši mūsdienās nav tik apņēmīgi. Liels prieks, ka mēs to izdarījām, tiešām liels, jums tagad ir telpas. Mēs to darījām mūsu iedzīvotāja pēc, mūsu pašu jauniešu pēc, jo es redzēju, ka mums tiešām nav vietas, kur mēs nevaram izbraukāt uz Jankalas namu un tiešām tas ir liels panākums mums visiem. Man ir prieks par to, ka šis izdarītais darbs nav tikai bērnu, bet tas ir, man tiekas, visu šo ģimeņu kopīgs devums mūsu pagastam, jo arī izdarot šo darbu, viņi redz šī darba rezultātu un arī savādāk attieksies pret šo darbu izdarītu. Pašā sākumā šeit bija krogus māja. Tas iet garām ceši bērzoni koknese un jau viduslaikos te tika uztaisīts, kā jau ceļa malās bija. Vēlāk šeit ierīkoja Jāņu kalna pagasta māju. Šeit bija klubiņš. Tad bija pagasta priekšnieks, ne jau vecis, bet pagasta priekšnieks. Šeit pat uz vietas bija biblioteka, tad arī bija vietējais tajā laikā policists, kas viņš neskaitījās. Bet šeit pat ir bijis cietums, tepat blokā, tāda maza kamera, kur visa dzīve praktiski, kultūras dzīve notika šeit, šajā mājā. Vēsturiskā tautas nama atzimšanas darbi veikti pateicoties biedrības Kalsnavas jauniešu administrētajiem jauniešu iniciatīvu projektam var kāpt vēl augstāk, kur ikvienam bija iespēja saņemt 50 eiro sabiedrībai noderīgas aktivitātes realizēšanai. No marta biedrība Kalsnavas jaunieši piedāvāja 20 jauniešiem iespēju iziet 3 apmācību posmus un realizēt savas iniciatīvas. Un šodien mēs varam šeit Jāņu kalnā redzēt 8 jauniešu kopīgo iniciatīvu, vecu saiet namu pārvērst jauniešu centrā. Kaus ar kalsnavieši līdz ar izremontēto telpu, kas dos iespēju dažādām mēģgrupām saturīgi pavadīt laiku, neatņemams projekta iegums ir jauniešu gūtā pieredze, izrādītā iniciatīva un apgūtās prasmes. Šī bija tātad brīva jauniešu iniciatīva, viņi gāja komunicēt ar Kalsnavas pagasta pārvaldi, tika tā teikt pie šīm telpām, un tad mēs kopā ar jauniešiem sākām menedžēt un ģenerēt šīs te idejas, kā šeit varētu izskatīties un kas šeit būs. Gribētu teikt tā, ka jaunieši ir apguvuši ļoti daudz vērtīgas kompetences šajā te procesā. Viņi ir apguvuši tādu kompetenci kā sadarbību komandā, viņi ir apguvuši tādu kompetenci kā komunikācija, viņi ir apguvuši dažādas kompetences arī pie dažādiem celtniecības darbiem. Un, man liekas, ka nākotnē šīs te divos mēnešos iegūtās kompetences viņiem būs kā vērtīga pievienotā vērtība viņu nākamajām iniciatīvām. Faktiski šī bija filiāle Kalsnavas kultūras namam, Jāņu kalna tautas nams, bet laika gaitā šīs aktivitātes bija apdzisušas un šeit bija gan pašlaik arī ir vēlēšana iecirknis, notiek vēlēšanas un bija dažādas citas aktivitātes, bet piesaistot jauniešu, viņš ir atzimis, jo kopš es strādāju Kalsnavā, pēdējais tāds kārtīgs pasākums varbūt būtu gadus 9 atpakaļ. Kādreiz vispār notika second handes tirgoja, kaut kādas šausmas īstenībā. Tā kā jaunieši teica, ka var pārveidot to visu, godīgi sakot, es domāju, kaut ko jau labāk sataisīs, bet ka tā kā tagad sataisīs, vienkārši man trūkst vārdu, kolosāli. Vai jūs ticat, ka šeit būs jaunatne, būs cilvēki, kas darbosies un kad dzīvos šī vieta? Noteikti būs, noteikti. Es ticu tam un noteikti būs, jo Jāņu kalns nav tāda galīga nomaļa vieta. Būs, viss kārtībā. Ir zaļumbalis bijušas, tagad būs rudeni arī, varēs kaut ko ziemā, masku balis, Ziemassvētkus droši vien. Noteikti, atzimis, Jāņu kalns atzimis. Un lai gan priekšā vēl telpu iekārtošanas un apdzīvošanas darbi, redzot paveikto un dzirdot nākotnes ieceres, šķiet jāšaubās nav, ka senās skatuves dēļ drīz atkal piedzīvos deju soļus un koši krāsotās sienas ikdienu atbalsos jauniešu smieklus. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.